Ka tu NBA karjeru tev varēja iesākties, Derek Fischer. Tas ir jautā mēsas sadaļa. Bet tam varbūt padalies, kā tev, kas tev Eiropā varēja labāk aiziet? Bet Eiropā būtībā man jau tā karjera labi gājus priekš. Padalies, bet pirmā sezona tu atbrauc mājās spēlē vispār Latvijā. Pabeidz Liepājas Baltikā, jo tā nepietika ar pretiniekiem, vēl viņš piebrauc. Jā, bet tas bija sezonas beigas. Jā, jā. Playoffiem. Valds atsauc. Nu, nevar neskaitīt. Tie jau tā spēlēja piecetā, jā. Maiņas nebija. Jā, un tad trāpīju tur uz Poliju. Tur tev labākajā gada, principā. Jā. Būtībā tā, mēs sākām, zin kā, tie vēl bija laika, bija svarīgi, lai amerikāņu spēlētāji, zin kā, tur, nu, kā saka, tāds vaņķi kādreiz arī vajadzēja melnos, lai te šovs un vispār. Es arī gribu skatītājiem atgādināt, ka tajos laikos divi leģionāri limits bija. Kurā komandā tu konkurēji ar amerikāņiem, ar visiem tur nebija tā, ka var sabraukt, cik grib. Jā, un vispār Eiropā. Jā, vispār Eiropā. Divi leģionāri varēja spēlēt FIBA turnīros. Tas nozīmēs, kāda tev bija konkurence, tomēr jāapzina, lai tu tiktu tajā klubā. Jā, un tad mums, būtībā, man būtu trenējies Orlips tajā pirmā gadā, mēs vispār rankingos bijām kā ceturtie. Uzreiz vinnējām čempi. Tad nākošajā atkal paņēmām čempi. Varbūt padalēs pie Urlapa ir dzirdēts īpašās nometnītes. Tas ir kaut kas īpašs. Viņš bija pirmāt īpašs, tajā pirmā gadā viņš bija traks. Jā. Kalnos, jā, es saprotu. Kalnos treniņi, tur tās aizsardzības, viss tās stājas un tie aizsardzības drilli saucamie. Lūviņš un pārējais pasaistīts no Urlaps, tas bija kaut kas something special. Jā. Es domāju, ka īpaši tajos laikos neviens jau tā bai. Es vēl biju to amerikāņu skolu izgājis, tad jau arī tur bija 3 stundu treniņi. Reģina 3 stundas, tur jau nav tā, ka tur nevar, nav divi treniņi tev dienā. Plus tajā laikā pulsometrs nav, tur nevienam neinteresē, kāds nav pulss. Tur bāls varēja mirt nost, nekas dragā tālāk. Jā. Pulss ir, var trenēties. Jo Amerikā arī bija traki, zin, ka tur nokavēja kāds treniņi, tad, zin, kā stāv, ieslēgts 3 stundas. Un, kāds nav, tad tas laiks iet tur uz priekšu. Kad atnāk džeks, tad tikai tad ieslēdz. Tu tiks varbūt 3,5 un tad iet uz leju. Tu pirmā stunda vispār bez bumas, tikai aizsardzības stājas. Nu, tur vaiprāts bija, vaiprāts. Nu, Irainā, jā. Nu, jā. Tā visās koledžās. Bet es atceros, es Riverside biju un tad es atbraucu 93. Gadā. Mums bija jāspēlē pret Vācijā, Eiropas čempionu Vācijā. Godīgi, es tāpēc, cik kā var teikt, ko tu gribi, bet es tā sapratu, kas kārtīgi tev nu, riktīgi man paiem. Lidoja pēc. Un beidzot iemācīja, kas ir aizsardzībā, kā jāspēlē. Un visi, pēc tam Eiropā, taču viss arī sēdz to Byron Scott, Panetta Naikos, un viss man Urlaps lika. Jo varbūt es nebiju ātris, bet zebot man es sapratu, kā priekšā, kā jānostājās. Jā, un tad 93. Gadā bija Janakis. Viņš pār pa pus lauku nevarēja tikt man, zin kā. Es zin kā, bija tā, man tas likās vispār, ka viņš staigā, zin kā. Baigā formā bija. Baigā formā bija. Man bija, tur zin kā saka, bija uztrenēts tā, ka nu, tikai moči. Nu, labi. Prieks, ka jautājumi tikai Raimondam iesaistīsim skatītā jautājumus, jo jautā tu nevis mēs. Nē, bet nu ir pa to Eiropu par pabeigt kādā. Arts Mezels. Pabeigsim, te būs. Arts Mezels tādu, cik gados Raimonds sāk trenēties un es papildināšu arī, kā vispār treniņi jaunatnē tev bija. Mēs zinām, ka tu bumi turmāk. Pirmā treneru nosauksmes, man īpaši svarīgi. Jā, arī. Jā. Pirmais treneris ir Andris Sērga, 5. Sporta skolā. Pēc tam es tāpat 5. Sporta skolā pārgāju pie Aleksandra Feldmaņa, Raimondam Feldmaņam. Tēvs. Jā. Es esmu trenējies. Jā. Un Anda ievēja Sērgu, iedomājies tajos laikos, viņš man veda brauc pirms skolas. Tik daudz cilvēkiem, kur es gribētu pateikties par to manu karjeru. Viņš brauc 6 no rīta, veda man uz Daugavas sportam peldēt 2 reizes nedēļā. Es braucu apakaļ un 8 uz skolu. Viņš jau Moskvīts. Cik gadu ir? Es nezinu, plus mīnus, ne. Nu, es biju pie paša sākuma. Jā. Nu, ne mazāk, zem 10 plus mīnus tur vai jā, pirmās klases. Treners cēlās 6:00 brauc tev pakaļ. Braucat Moskviču. Paskaļ man. Moskviču vedu uz. Tu vēl biji, tev bija jāiestum tas Moskviču. Ziemā, iedomājies. Bez ziemas riepām. Jā, bet jo tajā laikā jau nebija ziemas riepas. Tā kā, un būtībā es jau no 6 gadiem sāku staigāt līdz uz zāli un braukt arī brālim uz nometnēm līdz ar otro sporta skolu. Viņam bija Pļaviņš treneris. Kaibalā nometnes bija un man tēvs vienkārši vasarā sūtīja. Kaibals nometnēm sūtīja man līdzi uz turien. Tad būtībā labi es tur tā kārtīgi sāku trenēties, nu 8 gadu, 9 gadu vecumā. Un tad es arī izgāju viss arī PSRS U, tas U tur 14, 16. Izlasēs arī pie gadu vecākiem spēlēju, tur ar PSRS jauniešu izlasēs arī bija. Jā, PSRS jauniešu izlasēs. Oi, tur bija. Un tur bija riktīga gaismašīna.
Tur bija tā, ko šis izturēs, tas arī izturēs. Nu, kā pareizi, baigā atlas. Nu, tur atlas bija tāda nenormāla. Es iedomājos, ja tur tajos laikos būtu kaut kāda, vismaz, zin kā, tās treniņa metodika, zin kā. Tur mēs ar to visu, zin kā, aizbraucām, tur Eiropas čempionāti trešie palikām, zin kā. Un tā tur, tā kā, nu vajag. Iziet cauri baigais. PSRS izlases, tur Valdis Valdes sarstāstīs. Dienmēs man es tā padomāju, kāpēc man ir tā es biju izgājis to PSRS, nu tos trakos laiks. Pēc tam Ameriku un pēc tam Urlepu. Es laika strāpījos uz šitiem tādiem dūlēm. Pēdējā laika pārējā treniņa tur bija pastaigā. Šis ļoti labi pārvada pie jautājuma par karjeras beigām. Edgars Edžs jautā, es mazliet papildināšu, kā beidz karjeras salīdzinoši ātri un kurā klubā un varbūt kas tur notika tā. Beidz man te varbūt ir kāda saistība ar PSRS, Ameriku un Urlepu. Jā, varbūt arī, ja būtībā man Amerikā jau sākās ar cirkšņiem problēma. Ar cirkšņiem un cirksnes ir baigi sūdīgā trauma. Viņš nedzīst, un tu viņu ātri, vai tu viņu nesalab, nu, neizdziedē līdz galam. Viņu tur atkal viņu var sastiept, un tas būtībā man bija saistīts jau ar gūžām. Jo man jau tagad ir viena proteize stāv. Un, bet būtībā tas arī tas nav, sports varbūt viņu pātrina to visu, bet viņš, protams, ir tā kā iedzimts, jā. Tā, es nezinu, kā tas medicīnas saucās, bet nu tā kas kauls ir nodrubs, bet arī tā kā tu pareizi teici, varbūt tās lielās slodzes, tās kas man bija, jo 32 gados es, okay, 32 gados es beidzu. Jau. Polijā, es atceros spēlēt pret Austrumu, man baigi labā spēle, es atkal baigi labi jūtos, man tur jau bija, tur nezinu, jau tur pār pa 10 asist, jau kaut kādi 16, 17 punkti, dabls jau bija, un es mēģināju crossover taisīt, un man kājas aizgāja uz šitā tev sāniem, un viss, un es pilnīgi man kaut kas tur nokrakšķēja, un tad es aizbraucu uz Beļģiju, tur, kā tajā laikā mēģināju kaut ko saglābt situāciju, atceros aizbraucu uz Beļģiju, kur viss tie ir par naudu, tur viss tur taisītās operācijas, tad man te to muskuli iegriez, diezgan no savas kabatas vēl samaksāja, zin kā, poļi jau nemaksāja. Poļi algu maksājuši mums poļi? Arī nesamaksāja līdz beigām. Jā, par to sēdēju. Tie bija laika, zin kā, ka vēl tur. Nu, ot, un tad, tā arī man tā karjera beidzās. Un, būtībā, es vēl mēģināju tikt uz Stokholmā. Uz Eiropas čempionu. Jā, es atceros. Bet, nu, es tieši pēc tām operācijām, es atceros vēl 49. Vidusskolas tajā futbola tajā laukumā. Mēs tur skrējām sprintus, un es saprotu, ka es to labo kāju es nevaru pacelt. Nu, tik ātri, cik es gribu, un jā. Es saprotu, kad ir. Game over, kas saka. Edgars skatītājs ladīšu. Bet es vien papildu jautājumu vienu par Poliju, vienu tikai ātro. Jā. Runā, nu, kad Turcijā Kaspars Kambala iebrauc galdiņu klājies, tad tev tāpat ir Polijā. Cik tev čempionu titulu un kad tev ļoti cieni, īpaši Vroclavas pilsētā. Nu, kad vēl projām tev atcerās, tev manas krekls pacels pie grieztiem, jā, ir padalīts. Jā, plakāts liels, tās divreiz lielāks par šito. Mhm. Kaut šitais tur. Viņam vēl jānopelna divreiz lielāks. Vroclavā, jā? Jā, Vroclavā. Man ir trīskāršais čempions un vienreiz Sudraba ar Vroclaviku. Un, jā, un tad viņi bija tam klubam Vroclavs, Šlons Vroclav klubam. Viņi 75 gadu jubile bija un tad bija jābalso bija faniem, treneri. Vai eksperti kā tur un žurnālisti, jā. Ūdenzeļu vietē, jā. 75 gadu, nu, teiksim, tas piecinējis, kas spēlējis. Jo tur daudz tur spēlēja, lai Bradford Smith ir NBA daudz spēlēja, spēlētā arī tajos laikos. Un tad ievēlēja Žilinski, Vujčiku, Zeļiks tāds bija, Maknūlu un mani. Un būtībā man arī es tā domāju, man tā karjera tik mazi bijusi, un es zinu, ka es to, ja man nebūtu tā veselības, tad čēs nekā mierīgi laist. Es zinu, kā es tāds, nu… Tad silts atmiņas tev par Poliju, un Polija arī tev atcerās. Jā, Polijā man pat jau pēc tam, jau, kad es jau biju vizuāli pamainījies. Tā kā tagad. Jā, nu, vizuāli pamainījies, man tu bija jābrauc uz Poliju, ieja benzīna tankā, kas ir Vroclava ārpusē, un man arī, miglinieks, zin kā. Bēņš pa brīvu. Hotdogs sadā. Hotdog, jā. Inglis mas. Hotdog, jā. Dubult kečup. Inglis mas jautā. Droši rakstiet jautājumus, mēs divus, trīs vēl varu paspēt ielaist. Vai Raimondam bija kādas mājiniecības pirms spēlēm? Jā. Kādas, ja nav noslēpums? Oi. Mājiniecībām ir... Likāt tas, es nezinu, vai tas... Man būtībā bija tā, ka es vienmēr sāku siet labo kēdu, tad kreiso kēdu. Man vienmēr bija pēdējais metiens bija jāiemet, tas vienmēr pēdējais nāca no laukuma nolā. Ja vēl viens tāds komandā, ko tad?
Ko? Ja vēl vienam pēdējiem, ja? Padzen malā. Un tā kā bija, man pat es jau tādu neatceros to sīkot, bet atceros pa kedām. Un tam man bija tā, kad bija tas, zin kā, tas sakas, tas lucky streams, zin kā, ka tev tas sveiksums tā iet sērija, ja? Man kedas, ja? Un tās kedas es nemainu. Un viņas jau sāk jau... Jo sāk flīs, jo sāk smakot. Spars šuji. Jo sāk, zin kā, nevar izlaist, jo kā tik labi iet, zin kā. Tā kā, nu, ir tāds, tā ir tās lietiņas, kas tev arī viņas būtībā baig to psiholoģiju. Tāpat tās, nu, kā cilvēki ieteiksim uz baznīcu, viņš aizies uz baznīcu, viņš ir attīrījies, zin kā, viņš jūtās labi, un viņš pārliecība ir apakaļ. Tev tās vecās kēdes. Jā, nē, nu, kaut kas es tādu neatceros. Vecās interesi kēdes bija tava baznīca, pareizi. Nē. Edgars jautā, kā tu piespēji rekords vienā spēlē? Ui, man ir... NCAA rekords tev nav gadījums? Man ir gan junior koledžās, man bija 24. To es atzotu. Tas nebija rekords kaut kāds? Tas ir tas Riverside rekords, bet man ir... Irvainā, man liekas, bija... es neatceros, tas bija Irvaina vai kur. Irvainā īsāk sakot, man ir divos gados, es esmu pārsīts rekords, kur četros spēlēju. Jā. Es spēlēju tikai divus. Bet pēc universitātes spēlēju divas spēles pie CBA, gālīga, kas tā ir. Tur bija CBA. Tur bija riktīgais spēlēju pie Wisconsin's Bobcats. Divas spēles nospēlēju, katrā spēlēju 24 piespēles. Jā. Un, ko nesauc uz augšu? Kāds skatījās? Es nezinu, kas tur notika. Un te ir tas stāsts, ka būtībā mums aizgājas to CBA. Mēs gaidīju darba vīzu. Un tajos laikos, es nezinu, tām darba vīzām vai kas vai ko, un man tā arī beigās nenokārtoja. Visu, un tu vas visu trievokai. Es nezinu, atkal, vai no aģents kaut ko tur. Tāpēc es jau nebiju... Nav tāda kārtība kā tagad, jā. Jā, tagad tu visi zini, tu pa katru, zini, kā, ko tur... Zini, katrs, tur bija tā, ka kaut ko tu tur zvani, ja? Nav jau te, tad tur varbūt te sākās tikai no taksofonu, tu tur. E-pasta tikai sākās vai kaut kas, internets, līgums ar faksēm sūtēm. Saprot, un es atceros, tad tas treneris, viņš arī ienāca tajā ģērtavē, trešais, man nedrīkst tevi spēlēt, es vēl biju pie komandas, kamēr man nav tā darba vīze, ja? Tad viņš teica, viņš ienes, viņš to statistiku, viņš tādā viņš nav redzējis, zin, ka divās spēlēs, kādā pat 24. Bet tur bija riktīgais rana gada. Tur bija gada tikai dod. Tā, mums liksim šo kā pēdējo, bet... Vēl laiks ir, vai mums nav laiks īsti? Starp citu, šodien man austiņā saka, ja jums vēl ir jautājumi, varat sūtīt, mēs varam pagarināt. Pagarinam, šodien, ja iedodas bonus laiks mums. Pastēsti, ja cilvēki rakstu pasūt, ka mums taču nav grūti pasēdēt vēl 10-15. Kamēr tu meklējies, arī papildināšu. Arne. Bija arī tā, ka vienā gadā, laikam, Jason un Skits bija līderis konferencē, rezultīvās piespēlēs vai ne vidēja spēlē, un tu nākamajā gadā Raimonds Miglinieks. Man īstībā... Vēsturiskam kontekstam, ko tas īsti nozīmē. Jā, bet īstenībā, lai saprastāji, Cal bija viena no universitātēm, kas man rekrutēja. Tie, ka Jason Skits aizgāja, viņi gribēja man uz Cal. Bruins, laikam, jā? Jā, Cal. Nu, kur tas ir San Francisco. Pie San Francisco tas ir tur. Un, Cal Berkeley, nu. Kāpēc nesanāca tur? Vai tu izvēlēji? Tur vajadzēja iet pie Kits. Saprot, man bija Riverside, un man bija tas treners Irvainā. Irvainā viss man tur vadāja un tur baroja, saprot, un tur viss stāstīja, rādīja, un tur vieta nu, tiešām loga. Irvaina, nu, kurā Newport Beach, Kalifornija. Arī. Tur Los Angeles un San Diego. O, super. Tur vien Newport Beach. Ecī, ziemā plus 15. Beach tur naktī var nolaisties San Francisco, es laika plus 20. Bet, nu, superīgākā vieta. Viss tur jāaktieri, zin kā, viss. Mm-hmm. Nu, tā, teiksim, tā sadzīvis kā vienkārši unbelievable, zin kā, kā saka. Bet tās pirmos divas gadus es Riverside'ā. Jā. Un tas, kas ir tāds Washington Wizards, viņš Players Development Coach. Jā. Tas maizina track, kas būtībā viņš tā kā man tur, nu, tur tāds vēl garš stāsts. Viņš man tajā laikā stāstīja Raimondu, zin kā, ka viņš toreiz bija aizbrācis, viņš saka, tā ir, ka viņš man rekrutēja uz to junior college. Tā ir viena no labākām, smukākām pilsētām pasaulē. Nu, tajā Amerikā. Jā. Bet, nu, būs šis totālākais, zin kā. Es tikai pēc tam es stāstu viņam, ka vēl bija pēdējo reizi Amerikā, es saku, tu atceries, ka man šo tos makaronus karinā. Tagad jau tu tikai saproti. Protams, tad es atbraucu, es taču neko nezinu, kas ir Riverside. Pēc tam es vēl iepazinu divos es gados. Jauniešu ar internetu apstīties vispār Ameriku. Tā jā, tagad tur var apstīties. Un tad bija. Un tad man bija tā, ka es spēlēju pie Junior College, un Cal bija būtībā viena, uz kurien es aizbraucu tikai recruiting tripā. Uz turien. Man tur arī Arkansas un Seton Hall.
PJ Karlisamo arī viņš man zvanīja un runāja. Bet es kaut ko biju iecikojies. Karnišaus tur arī, ne? Karnišaus, tieši, jā. Iecikojies bija uz Irvaini. Es biju uz Irvaini, tas bija tikai manas mājas, saprot, tā kā kaut kur uz austrumiem tur pārvēlties, es pat to kelu man, zin, un tikai tas viens bija iemesls. Protams, no tā basketbola viedokļa, zin, kā. Būtu lielākā, stiprākā konferencē. Jā, es būtu tajā. Ja konferences tāpat, ne? Back then, ne. Man ir Big West. Ah, jā, Big West. Pēdējā gadā es MVP arī biju. Yeah. Ah, un tad mums arī, vot, tā, pat, jo Irvainā tikai vot, uz sienas kāriem, tikai, kas ir bijuši konferences MVP. Un Scott Brooks, kas ir Wizards tā treneris. Tikko arī kreklu pakāri viņam, viņš jau godināja pirms pāris mēnešiem. Kurā vietā? Skotam Brooksam? Jā, jūs Irvainā? Jā, jā. Ah, nu vo. Tur man fotografiju.